Kā Latvijas pierobežas reģionos saglabāt ekonomiskās aktivitātes un veicināt privātās investīcijas? Un galu galā, kā noturēt šos reģionus pie dzīvības? Šīs ir dažas no tēmām, par ko nu pat diskutēts konferencē Austrumu pierobeža, attīstības iespējas un izaicinājumi attālajiem reģioniem. Pierobežas reģiona pašvaldību funkcijas spēcināšana un palīdzība Ukrainas bēgļiem Latvijā. Šie ir daži no tēmām, par ko to daļu mēs vaicāsim vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministram Mārim Spriņģikam. Labrīt. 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 Mēs nesen runājām ar Lindu Jakobsonu no Gribu palīdzēt bēgļiem, tad ar Ukrainas tematu arī mēs labprāt iesāktu valsts puses skats. Varbūt ar skaitļiem varam sākt. Kā ir ar bēgļu pieplūdumu pašlaik, ar tās plūsmas menedžmentu? Cik daudz mēs joprojām turpinām uzņemt? Nu, kopā Latvijā patvērumu gūst 43 tūkstoši, bet skaits būtiski samazinās. Tātad situācija tomēr jo Ukrainā normalizējas un pietiekami liels skaits bēgļu atgriežas. To mēs redzam arī atbalstā, tātad viņš tomēr samazinās. Latvija ir 65 miljonus nodokļu maksātāju naudas kā kompensācijas maksājuši par izglītību, ēdināšanu, mājokļiem, dažādām lietām, kas ir vajadzīgas iebraucējiem. Bet mēs redzam šo tendenci, ka tomēr tas pieprasījums samazinās. Tas nozīmē, ka liela daļa atgriežas, bet daļa tomēr viņam nav kur atgriezties. Viņš šeit paliks uz ilgu un acīm redzami. Bet viņi arī nostiprinās šeit iegūst darba vietas. Tā ir atslēga, paliek uz ilgu, tas nozīmē uz ilgu skatu arī jābūt it kā vērstam šiem valsts atbalstam. Bet vai tas jūsprāt ir pietiekami vērsts uz ilgu? Jo es saprotu, tieši tās ilgtermiņa perspektīvas redzējuma trūkst vairāk. Ir tā no lēmuma uz lēmumu. Ukraina brēgļi principiāli atšķirās no tiem, kas pārbēg no Austrijas uz Eiropu. Tātad šie ir izglītoti cilvēki, cilvēki ar bērniem, viņi grib atrast darbu. Un viņi ir arī pienesums ekonomikai. Tātad nav tā, ka viņi dzīvo sociālo pabalstu rēķina, viņi ir ekonomiski aktīvi. Tā kā es teiktu, jā, tas ir no vienas puses nasta un sloks mūsu ekonomikai, no otras puses tas ir iegūms, jo tas ir arī darbspēks. Jūs redzat, gandrīz visos lielveikalos mums ir kāds Ukraiņu pārdevējs. Tātad viņi arī parāda mums, ka imigrants var būt arī ļoti labs darba tirgus papildinājums. Un neatņemo darbu vietējiem. Tā kā es teiktu, ir arī pienesums ekonomikai, ko mums ir jānovērtē. Starp citu, vai ir dati apkopot aktuālie par to, cik liela daļa no Ukrainas bēgļiem tad arī strādā? Precīzu datu nav. Mēs arī ar Lindu Jakobsonu šo runājām kādu laiku iepriekš. Tā ir tā problēma, ka mēs precīzi nezinām šo situāciju, bet tie signāli, kas nāk no pašvaldībām, ka Ukraiņi tiešām diezgan labi integrējas darba tirgū, ir vajadzīgs šis atbalsts, bet viņi arī tomēr nopelna legālajā tirgu savus ienākumus un īpaši pakalpojumu sektors ir ļoti pateicīgs par šo darbspēku papildinājumu. Faktiski tēma, kas ir tā, kas saistīta ar konferenci, par ko mēs ieskatījām šis sarunas ievadā, arī pat saistās kaut kādā mērā ar atbalstu Ukrainas bēgļiem, bet ne tikai, jo par attāliem reģioniem runājot, un bieži vien ir tā, dzīvesvieta ir, darba iespēja nav, darbs varbūt kaut kur ir. Ceļa īsta līdz tam nav. Kā ar šim attālo reģionu tādas iedzīvināšanas un ekonomiskās uzturēšanas iniciatīvām sokas? Ir kopumā jāsaprot, ka notiek cilvēku braukšanas pilsētām, ja burbanizācija. Tad, jo laukos faktiski, vai nu tu strādā uz zemes, tu esi lauksienieks vai tu esi mežsaimnieks, visādi citā dzīve laukos ir dārgāk un neērtāk cilvēkam. Ja? Tur var būt otrais mājoklis, bet, ja mēs runājam par ekonomiski aktīvu cilvēku, drīzāk viņam jebkurā pilsētā būs ērtāka dzīve visai ģimenei. Ja? Skola, bērndārs, veselības pakalpojumi un arī atpūtas iespējas un tā tālāk. Tātad šī tendence notiek. Tomēr, ja mēs skatāmies uz Austrumu Rožaberžu, ir jāsaprot, ka nu, ja mēs paņemam kaut vai pēc šiem skolu kritērijiem, cik bērniem jābūt klasē, tad jums drīz tur nebūs nevienas skolas. Mēs nevaram vienkārši iztukšot mūsu austrumus pa tādu teritoriju lāčiem atstājot. Tad mums ir svarīgi noturēt pakalpojumu tīklu, lai tur būtu iedzīvotāji, lai būtu cilvēki, kaut vai kas sargā robežas, jo viņiem vajag skolas, bērndārs, veselības pakalpojumus, sabiedrisko transportu. Tādēļ ir ļoti būtiski, ka mēs šo reģionālo attīstību tomēr plānojam uz kartas un visas nozares sadarbojas. Ja mēs slēdzam skolu, tad vietā jābūt risinājumam ar transportu. Šobrīd īsti tā nenotiek, šīs lietas ir atrauts, un es arī neredzu tādu veselīgu sadarbību. Drīzāk dažreiz varētu teikt, ir tāda pretdarbošanās. Un tā būtu varama loma ieveidot šo dialogu starp ministrijām, kuras ir pieradušas, izdomājām un izdarījām mūsu nauda, mūsu lemšana.
Tomēr, ka šī pakalpojumu tīklu plānošana notiek apzināti, tātad, ja ministri ir izplānojusi skolu tīklu vai veselības pakalpojumu tīklu vai policijas vai ugunsdzēsības tīklus, tad tas nonāk uz galda 5 plānošanas reģionos un pašvaldības nāk kopā, saka, šim piekrītam, šim nepiekrītam, šeit mēs labprāt piemaksātu, lai pakalpojums nezustu. Uz šādu procesu mums būtu jātiecas, jo dialogs īpaši pēdējos 4 gados bija pazudis un tāda izveidojusies neuzticēšanās atmosfēra. To jūs vajag mainīt. Jūs runājat vēlamības izteiksmē. Kad, kā jūs redzat, vēlamības izteiksme varētu pārvērsties par realitāti un kas traucē? Nu, skaidrs, ka kaut kāds rezultāts var būt labs tikai tad, kad visi sadarbojas, ne jau tad, kad katrs savā mazā karalistē sēž. Nu, labā lieta, ka ledus kūst, tātad jau nedēļa atpakaļ koalīcijā mums izdevās panākt vienošanos, ka jau jūnijā mēs redzēsim no izglītības ministrijas piedāvāto skolu tīklu. Un tāds pats uzdevums tika uzdots arī veselības ministrei nākt ar veselības pakalpojumu tīklu. Kas nozīmē šī procesa sākumu? Iekšlietu ministrs teica, viņš pusgadu laikā varētu sagatavot savus tīklus. Tad ir, kādam ir jāsāk, bet būtiski ir, ka mēs publiskās varas sadarbojamies, nevis pretdarbojamies, un ka liekam resursus kopā tiem mērķiem, kas ir kopīgi. Lai nav tā, ka piedodiet viens būvē, es nezinu, rodaļtrases pa valsts naudu, un tai pašā laikā blakus slēdz skolu un nav transports. Ar būvē rodaļtrases pa valsts naudu? Nu, ir mums tāda viena pilsēta pie jūras, kas rietumos uzbūvēja par valsts naudu. Ja? Un diemžēl, šī ir ļoti nesena informācija. Mēs par valsts vai par Eiropas līdzekļiem nopērkam, es nezinu, kino projektors, kuri stāv un nerāda. Arī šobrīd ir programma elektriskie autobusi laukos, kuri īsti nevar aizvietot šos oranžos autobusus izdalījušus. Nav uzlādes iespējas, mēs nevaram pārlikt. Bet atpakaļ ceļu tur arī īsti vairs nav, ja? Tie ir nopirkti tagad un jādomā, kā likt lietā. Tā, saprot, nu, viņi nav kā. Nopirkti, es salaizdēlī, es salaizdēlī. Man nav arī pārliecība, ka viņas tik ātri izpirks, bet tas, ko es gribu teikt, šī neplānošana rada to, ka dažreiz ir piedāvājums no ministrijām, kuru nemaz pašvaldībām nevajag. Un savukārt to, ko vajag, uz 20 gadu pagājuši oranžiem autobusiem, bet vietā nav risinājuma. Un pašvaldības viņas nopirkt nevar. Starp citu, runājot par reģioniem, par reģionu attīstību, nu, publiskajā telpā ļoti bieži ir dzirdama tā kritika par to, ka viss darbs jau ir Rīgā, visa attīstība ir Rīgā, nu, un reģionu, tad mēs tur esam nogriezti un tur nav nevienas intereses. Nu, tā ir pašā laikā, piemēram, pagājušajā mēnesī raksts par to, ka tūkstošiem ropažu novada iedzīvotāji iebilst pret atkritumu pārstrādes rūpnīcu būvniecības, savākt daudz parakstu manabalsts.lv. Skaidrs, ka uzņēmējs apgalvo, ka rūpnīca atbildīs visiem drošības standartiem, un visticamāk tāda rūpnīca, kas neatbilst drošības standartiem, nemaz nevarētu sākt darbu, vai ne? Un šis nav vienīgais gadījums, šī ir vienkārši ilustrācija. Ir skaidrs, protams, iedzīvotāji bāžas arī pašvaldība ir nostājusies iedzīvotāju pusē, nevis uzņēmēju pusē, bet tādu gadījumu ir diezgan daudz. Ir ideja par investīciju projektu gana vērienīgu, bet iedzīvotāji iebilst, un tā sajūta ir tāda, ka nu, vislabāk kaut kur mežā tālu, un tikai ne pie mūsu mājām. Bet kā tad mums runāt par to uzņēmē darbības attīstību? Nē, nu, tieši tā, mums ir daudz neveiksmīgu piemēru, arī labāki piemēri. Saint-Gobain rūpnīcas, kas gribēja pie ogras uzcelties, viņa iedzīvotāji nošvilpa, viņi tur nav. Mums nav labu ienākumu, kāda ir Lietuvā vai Igaunijā. Tāpēc ir ļoti būtiski, ka mēs sadarbojamies ne tikai pašvaldības ar valsti, bet arī uzņēmēji ar pašvaldībām un iedzīvotāji. Un es negribu teikt, ka mums vienmēr būs sarkanais paklājs jebkurai idejai, bet ir jānāk kopā, un tas ir politiķu uzdevums saukt šīs puses, meklēt zelta vidu un rast risinājumu. Tā kultūra, kas bija valsts pārvalde ievedojusies pēdējos 4 gadus, vainojot Covidu, nu, ka mēs varam diktēt un nerunāties, diemžēl ir radījis ļoti liels seks ekonomikā. Mēs redzam šo plato tieši Latvijai, nu nevis Igaunijai, Lietuvai. Covids visiem bija vienāds. Manuprāt, tā ir tā lieta, kas ir jāmaina. Politiķiem ir jāspēj balansēt intereses, likt viņas galdā. Jā, ir grūti lēmumi, bet strādājam. Un ja mēs tā daram, manuprāt, mēs ejam ārā no tās bedres, no tās stagnācijas.
Politiķiem jāmaina situācija, protams, ka paši politiķi arī mainās, un tās konstelācijas, jeb salikumi var mainīties. Šajā saistībā es gribētu vaicāt jums arī jūsu skatu uz valsts prezidenta vēlēšanām 31. maijā. Šis datums jau sen ir iekalts no apvienotā saraksta arī kandidāts Uldis Pīlēns pirmais, kurš tika pieteikts šim lielajam amatam. Kā jūs saskatāt matemātiski, ideoloģiski, valstiski, kā īsti tad deputāti virzīsies uz prezidenta izraudzīšanos? Jāsaka, šoreiz tiešām, es domāju, sabiedrība ir ieguvēja tajā, ka ir pieteikti ļoti spēcīgi kandidāti, visi ir cienīgi ieņemt prezidenta amatu, un manuprāt, arī šis te sacensība, kuru ievēlēs, ir svētki valstī, svētki iedzīvotājiem, jo tas ir jauns ideja piedāvājums. Tā ir arī iespēja kaut kādai korektīvai valdībai neiegulēt vai valdībai un pašvaldībai un uzņēmējiem ieraudzīt kaut kādas lietas. Tātad mums ir ļoti vajadzīgs šis kritiskais skats no malas, lai sapurinātos. Jo arī man pusgadu esot valdībā, ir, nu, dažreiz liekas, ka mēs par daudz laika tērējam sīkām lietām un varbūt tādiem lieliem strateģiskiem uzstādījumiem. Kaut vai šim pašam dialogam ar valsts pašvaldībām, tad mums nepietiek laika. Bet to dialogu jau prezidents nepiešķils vienkārši. Vai samazināt administratīvo slogu. Nu, panākt pretīm uzņēmējiem, ļaujam viņiem darboties, strādāt, beidzam žņaukt to vistiņu, kas vēl nav to graudu apēdus un oliņu izdējus. Ja? Tā ir tā būtība, ka, manuprāt, mēs pazaudējam lielās lietas, darot negluži pareizas lietas, mēģinot izdarīt pareizi. Mums jādara pareizās lietas, un ir vajadzīgs šis skats no malas. Un, manuprāt, prezidenta vēlēšanas process dos lielisku iespēju paskatīties uz sevi no malas un varbūt arī nostāties uz pareizām sliedēm, kas ļauj nostrādāt. Burtiski arī jā vai nē. Veselības aprūpe, finansējums varam apcirkņos, kāda nauda varētu atrasties, ko pārdalīt veselības aprūpē? Es domāju, ka var atrasties katrā ministrijā, bet ir ļoti būtiski, ka arī veselības aprūpē mēs skaidri veidojam šo te ilgtermiņu finansēšanas modeli tā, lai mums nav līdzīgā izglītībā katru gadu jāatgriež pie vien tā paša lautājuma skolotāja augs vai mediķu finansēšana. Manuprāt, mums jāizveido modelis, ko mēs kā sabiedrība varam atļauties, arī sarūkošu, arī nocojošu sabiedrību, un lietām jāmaksā to, ko jāmaksā. Un tas ir tas, kā vārdā, es teiktu, labi, atradīs katra ministrija apcirkņos to savu daļu, solidaritātes daļu tām nozerēm, kas šobrīd iznes vissmagāko vezumu.